23. septembrī Daugavpils domas sēdē deputāti atbalstīja grozījumus pašvaldības saistošajos noteikumos par līdzfinansējumu nekustamā īpašuma pieslēgšanai centralizētai ūdensapgādes vai kanalizācijas sistēmai. Tas ļaus ievērojami palielināt atbalstu privātā sektora iedzīvotājiem, kuri vēlas pieslēgties SIA Daugavpils ūdens centralizētajiem tīkliem. Saskaņā ar jaunām izmaiņām pieslēguma būvniecības izmaksu sekšanai būs pieejams pašvaldības līdzfinansējums 100% apmērā, bet ne vairāk kā 8000 eiro. Viena nekustamā īpašuma pieslēguma personām ar pirmās un otrās invaliditātes grupu, maisaimniecībām, kurām piešķirts trūcīgās vai maznodrošinātās status, daudzbērnu ģimenēm un personām, kas sasniegušas 90 gadu vecumu. Visām pārējām fiziskajām personām atbalsts ir pieejams 55% apmērā, bet ne vairāk kā 4000 eiro. Šie nosacījumi paliks spēkā līdz 2023. Gada beigām. Salīdzinot ar iepriekšējo līdzfinansējumu apmēru, šīs summas ir dubultojušās. Domas lēmuma pamatā ir dati par pieslēgumu būvniecības izmaksu pieaugumu. Uz dotu brīdi valsti ir ievērojams būvniecības cenu kāpums. Salīdzinot ar iepriekšējo gadu, mēs varam redzēt, ka pieslēguma izcenojums palielinājās divas reizes. Ja iepriekšējā gada bija mums, piemēram, viena pieslēguma cena ir 2500, tagad mums ir 5000 un vairāk vidē pieslēguma cena. Daudziem iedzīvotājiem nav tādu līdzekļu, lai izbūvētu to pieslēgumu. Līdz ar to doma bija pieņemts lēmums, tomēr paaugstināt līdzfinansējumu apmēru divas reizes. Saskaņā ar ministru kabineta noteikumiem, privātā sektora iedzīvotājiem līdz 2021. Gada 31. Decembrim jāreģistrējas decentralizēto kanalizācijas sistēmu reģistrā. Tas jāizdara pienācīgi aprīkojot betonētās tvertnes, septiķus vai rūpniecīskās attīrīšanas iekārtas. Gadījumā, ja DKS neatbilst normām, un blakus nekustējumajam īpašumam atrodas Daugavpils ūdens tīkli, līdz 2023. Gada beigām iedzīvotājiem obligāti jāpieslēdzas centrālajai kanalizācijas sistēmai. Un tieši šis variants paredz pašvaldības līdzfinansējumu, kā arī atbalstu projektēšanai. Tas viss ir nepieciešams, lai novērstu ūdens tilpju un dzeramā ūdens avotu mikrobioloģisko piesārņošanu. Skatoties atkal uz MK noteikumiem, tur rakstīts, ka, piemēram, ja decentralizēta kanalizācijas sistēma neatbilst normatīvu aktu prasībām, piemēram, krājtuvērtne nav hermetiska, tad iedzīvotāja pienākums tomēr vai ievest kārtība to decentralizētu kanalizāciju sistēmu vai gadījumā, ja blakus atrodas centralizēta kanalizācijas tīkli, tad iedzīvotāja pienākums ir pieslēgties centralizētai kanalizācijas sistēmai. Un to jāizdara līdz 23. Gada beigām. Izvērsta informācija par decentralizēto kanalizācijas sistēmu reģistrēšanas iespējām klātienē un neklātienē, kā arī par to, kā pieslēgties centralizētajai kanalizācijai ar domas līdzfinansējumu, pieejama Daugavpils ūdens mājas lapā. Sižetu sagatavoja Daugavpils pašvaldības sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.